Sveiki, skatītāji! Šodien es jūs aicinu kopā ar mani doties uz Rutskas muižu Cēsīs. Šis video būs par Eiropas Savienības vides, ekonomikas un kultūras iniciatīvu jaunais Eiropas Bauhaus. Domāju, ka šo trīs vārdu salikumu tuvākajā nākotnē jau mēs dzirdēsim arvien biežāk. Un šodien manā auditorijā es esmu laipni aicinājis uzstāties jaunā Eiropas Bauhaus vēstnieku Latvijā Jāni Ķīnastu. Jāni, paldies tev par ielūgumu uzstāties tavā virtuālajā auditorijā. Es jūs visus sveicinu no Rutskas mākslas rezidenču centra Cēsīs. Mūsu pieredzes tiek realizētas noteiktās vietās, kā vietas un vienmēr no kādas vietas virzienā uz citu vietu. Vieta kā jēdziens, lai arī it kā tik pašsaprotams, ir viena no visfundamentālākajām lietām, kas veido to, kā mēs uztveram, pieredzam un arī veidojam mūsu realitāti. Mēs nesakām, ka mūsu galvā tam vairs nav telpa, mēs nesakām, ka mūsu sirdī tam vienmēr būs telpa. Mēs lietojam jēdzienu vieta. Es nedodos uz ēku, kurā dzīvoju, es dodos uz savām mājām. Ja vieta kā jēdziens individuālā un kolektīvā līmenī ir tik būtisks mūsu identitāti veidojošs elements, kā tas nākas, ka institucionalizētās vides plānošanas un dizaina prakses pamatā fokusējas uz telpu un visu telpisko. Vietu kā fenomenu reducējot līdz vienkāršam lokācijas punkta apzīmējumam. Vieta tiek reducēta līdz punktam telpā. Ir pamats domāt, uzskatīt un rīkoties savu domāšanu un darbošanos arhitektūrā, plānošanā un dizainā, balstot cita veida domāšanā par vietu. Līdz ar to jautājums, kāda veida pieeja ir nepieciešama, lai telpisko plānošanu un projektēšanu bagātinātu un papildinātu ar integrētu, saikņotu, ilgtspējīgu un pats svarīgākais jēgpilnu vietu radīšanu. Iespējams, ka atbilde slēpjas jaunajā Eiropas Savienības iniciatīvā ar nosaukumu Jaunais Eiropas Bauhaus. To visu papildinot ar metodi, ko es saucu par vietradi, par vietu radīšanas procesu. Šo jēdzienu latviešu valodā es pārnesu un ienesu no anglofonās pasaules 2012. Gadā, kur jēdzienu placemaking pazīst jau vairāk desmitus gadu. Taču svarīgais jautājums, uz kuru es tiku aicināts atbildēt šajā virtuālajā auditorijā, ir nedaudz cits, un līdz vietradē mēs vēl nonāksim. Kas ir jaunais Eiropas Bauhaus? Eiropas Bauhaus ir abstrakta, taču ļoti praktiska ideja. Citējot Ursulu von der Leyenu, prezidentu, Eiropas komisijas prezidentu, jaunais Eiropas Bauhaus ir Eiropas zaļā darījuma dvēsele. Un ar šīs iniciatīvas palīdzību ir nolūks, vēlme, uzdevums un apņemšanās realizēt jauno Eiropas zaļo darījumu, to burtiskā, praktiskā veidā pienesot, aiznesot un uzdāvinot vietām, vietējām kopienām, lokālajiem apstākļiem un kontekstiem. Ja mēs palūkojamies tajā, ko var atrast Eiropas oficiālos informācijas avotos, citējot, jaunais Eiropas Bauhaus ir radoša un starpdisciplināra iniciatīva, kas jauno Eiropas zaļo darījumu savieno ar mūsu dzīves vietām un dzīvotajām pieredzēm. Jaunais Eiropas Bauhaus kā iniciatīva aicina mūs iztēloties un kopīgi būvēt ilgtspējīgu nākotni, kurā vieta ir visiem, kas ir vieta, kas ir domāta visiem.
Jaunais Eiropas Bauhaus aicina mūs par nākotni domāt izteikti lokālā mērogā, pietuvinātu tām vietām, kurās mēs pavadām savas ikdienas, mūsu darba vietas, mūsu publiskās ārtelpas, mūsu pilsētās, mūsu mājas. Par jauno Eiropas Bauhausu mūs aicina domāt ne tikai topografiski, topoloģiskā līmenī, tātad ar piesaisti konkrētām fiziskām vietām, bet arī ar piesaisti, kādā veidā mēs uztveram un pieredzam vidi mums apkārt un mūsos iekšā. Kāda veida prasmes un prakses mēs attīstām un kādā veidā mēs kopā vedam ko tādu, ko nu jau vecais, jeb oriģinālais Eiropas Bauhaus kā skola saveda kopā. Un pirms mēs runājam par jauno Eiropas Bauhaus daži vārdi par vēsturisko Eiropas Bauhaus, par skolu, kas radīja apvērsumu izglītībā un kas radīja apvērsumu mākslā, arhitektūrā un dizainā, gaužām vienkārši vienā vietā, vienā skolā savadot kopā šīs te līdz tam it kā nošķirtas prakses, zināšanas sistēmas un tam līdzīgi. Jaunais Eiropas Bauhaus ved kopā līdzīgas, taču citādas lietas un par lietas un vietas attiecībām nedaudz vēlāk. Jaunais Eiropas Bauhaus tiecas savienot trīs lielas dimensijas – skaistumu, ilgtspēju un kopradi. Lūk jautājums, ko mēs saprotam ar skaistumu, ilgtspēju un kopradi. Jaunais Eiropas Bauhaus ar skaistumu, ar estētisku pasaules tvērumu, ar estētisku pieredzi saprot trīs atsevišķas darbības – aktivizēšanu, savienošanu un integrēšanu. Kādā veidā mēs aktivizējam esošu kontekstu, tātad strādājam ar to, kas jau ir. Mēs nebūvējam un neradām neko jaunu bez nepieciešamības, mēs tiecamies atpazīt vērtīgo esošajā, to reartikulēt, to atdzīvināt un iedzīvināt veidā, kas stimulē visas mūsu maņas, paturot prātā, cik daudz cilvēkiem viena vai otra maņa ir limitēta. Tātad Eiropas jaunais Bauhaus skaistumu un estētisku pieredzējumu vēlas nodrošināt pilnīgi visiem cilvēkiem, kas liek domāt gan par universālā dizaina principiem, gan par ekoloģisku un resursu taupīgu būvniecību, neaizmirstot to, cik ļoti skaistums ir svarīga mūsu dzīves pieredze. Jaunais Eiropas Bauhaus skaistuma kontekstā tiecas savienot šos esošos kontekstus līdz ar to nograut, nojaukt, radošā veidā dažādas robežas. Radīt pieredzes, kas savieno, nevis šķeļ, un radīt pieredzes un estētisku baudījumu, kas veicina un padziļina mūsu piederības izjūtu savām vietām, vienam otram un ne tikai. Eiropas jaunais Bauhaus ar estētiku un skaistumu saprot arī integrāciju, kādā veidā mēs integrējam dažādas radošuma izpausmes, kādā veidā mēs vedām kopā dažādas vērtības un radām jaunas vērtības. Radām jaunas kustības, jaunas sociālas transformācijas, jaunas paradigmas un tradīcijas. Kad jaunais Eiropas Bauhaus runā par ilgtspēju, tad jaunais Eiropas Bauhaus runā par pārdefinēšanu, reartikulāciju, cirkulāciju un reģenerāciju. Jaunais Eiropas Bauhaus ar ilgtspēju saprot to, kādā veidā mēs no jauna definējam, ko nozīmē rūpēties, sargāt, ko nozīmē no jauna un atkārtoti izmantot. Jūs dzirdat mani pareizi, jaunais Eiropas Bauhaus nerunā ne par ko unikālu, bet par to, kādā veidā mēs ieguldām savu vislielāko un spēcīgāko radošo inteliģenci un strādājam ar to, kas jau ir. Un no jauna ieraugam vērtību tajā, kas mums jau ir. Vai tie būtu resursi, kas mums jau ir pieejami, vai tās būtu dažādas vielas, to skaitā pieņemsim, atkrituma vielas, kuru citādai izmantošanai ir nepieciešams mūsu sapratnes pārprogrammēšana, manuprāt, šobrīd ar to aktīvi nodarbojas ar vien lielāku popularitāti iegūstošo zero waste kustību. Gal galā, kā mēs nodarbojamies ar apratīgas ekonomikas ieviešanu, ne tikai teorētiskā, bet arī dziļi praktiskā līmenī, to sasaistot ar vietējo
un lokālo kopienu līmeni. Kādā veidā mēs apmaināmies ar resursiem ārpus finansiālas apmaiņas, kādā veidā mēs apmaināmies ar enerģiju, vai tā būtu fizikāla, vai tā būtu radoša un simboliska. Gal galā, kādā veidā mēs reģenerējam un atjaunojam, ne tikai rūpējamies un sargājam, kādā veidā mēs iestājamies par mūsu ainavu bioloģisko daudzveidību, kādā veidā mēs daudzveidību ieraugām ne tikai biofizikālajā pasaulē, ar to domājot sugas, vai tā būtu flora vai fauna, bet kā mēs daudzveidību ieraugam mūsu sociālajā un sabiedrības pasaulē. Kādā veidā mēs ieraugam plurālismu vērtību. Kādā veidā mēs strādājam ar to, lai mainītu vislielāko izaicinājumu, gan klimata krīzes, gan ģeopolitisko konfliktu kontekstā, kādā veidā mēs mainām to, kā mēs domājam. Kopā šī trešā lielā jaunā Eiropas Bauhaus dimensija, jeb koprade, kā arī to varētu saukt. Ko nozīmē iekļaut, ko nozīmē konsolidēt un ko nozīmē transformēt, ko nozīmē radīt kā projektu apzinātu vienlīdzību, kādā veidā mēs vietas, procesus, preces, pakalpojumus radām pieejamus visām sociāli-ekonomiskajām grupām, kādā veidā mēs nodrošinām ne tikai fizisko pieejamību, izmantojot universālā dizaina principu, iekļaušanu un integrēšanu arhitektūrā vai telpiskajā vidas plānošanā, kādā veidā mēs radām pieejamību sociāli identitātes līmenī, lai jebkurš cilvēks sajustu to, ka pilsēta, ciemats vai iela, kurā viņš dzīvo, ir domāta viņam. Un bieži vien tam nav nepieciešama liela ieguldījuma. Bieži vien pieteik ar to, ka mēs pasveicinām mūsu kaimiņu uz ielas. Kādā veidā mēs konsolidējam, tātad savienojam vienotās sistēmā mums pieejamos resursus un iespējas. Un, manuprāt, savienot vienotā iespējamības laukā, vienotā potenciālitātē, jau esošās iespējas, kādā veidā kopienu dārzi kļūst par kaut ko vairāk kā tikai publiskās ārtelpas transformācijām, kādā veidā ielu tīkls no vienkāršotas mobilitātes infrastruktūras, transporta koridoriem, kļūst par vietām, kurās mēs vēlamies uzturēties. Un gal galā, kā mēs kopīgi visiem spēkiem transformējamies un kā mēs radām kopīgā un kolektīvā vērtību, kas ir koprade. Ko ar to visu iesākt? Jā, jaunais Eiropas Bauhaus ir šķietam abstrakta iniciatīva. Tas nav finansējuma avots, taču visticamākais, ka drīzumā par tāds kļūs šobrīd. Jaunais Eiropas Bauhaus ir ārkārtīgi līdzīgs vecajam Eiropas Bauhausam, un tā ir mācīšanās vide. Tā ir iespēja satikt līdzīgi domājošu cilvēkus visā Eiropā, un tādi ir. Es pats kā jaunais Eiropas Bauhaus vēstnieks un pērnā gada balvas finālists esmu to pieredzējis. Šo sajūtu ieraudzīt līdzīgi domājošu cilvēkus un saprast, ka tu vai mēs vai viņi vai jūs, mēs neesam vieni. Mēs neesam vieni savā vēlmē nepieļaut tā visa kritiski, fundamentāli, transformatīvi, negatīvā, es atvainojos par šo vārdu kombināciju, tuvošanos mums no nākotnes. Mums visiem rūp nākotne, kas ir jau piepildīta ar visai daudz krīzēm, kuras mēs spējam identificēt. Un gan daudz lietām, kas ir neapjaušams un pārāk komplekss. Gal galā pirms 5 gadiem nevienam nebija nejausmas, ka tā realitāte, kurā mēs atradīsimies 2023. gada pavasarī, būs tieši tāda, kāda viņa ir šobrīd. Ar pandēmiju un kara šausmām tepat blakus. Līdz ar to, ja jaunais Eiropas Bauhaus runā par to, ka mums arvien lielāka uzmanība ir jāpievērš vietām, kurās mēs dzīvojam, tas liek domāt un uzdot jautājumu, ko mēs saprotam ar vārdu vieta. Vai tā ir tikai vienīga lokācija telpā? Punkts X, Y, Z koordinātu sistēmā. Vai vieta ir kaut kas vairāk? Esmu veltījis visu savu akadēmisko un profesionālo karjeru pēdējos vairāk kā 10 gadus, lai domātu un palīdzētu cilvēkiem radīt labākas vietas. Un manā ieskatā vieta ir visaptveroša ķermeniskās, sensorās un ainaviskās inteliģences fenomens. Ar to es domāju, ka vieta ir pieredzes notikums,
vieta ir satikšanās notikums, kurā mēs pamatā satiekam pašu sevi. Tad jautājums, kas ir vieta rada šī vietu radīšanas māksla vai process vai metode. Vieta rada ir vidas plānošanas un dizaina process, kur laikā tiek kartētas, konceptualizētas, definētas un vizionētas konkrētas vietas ilgspējas dimensijas un apzināts to radošais potenciāls, kā arī definēts turpmākais plānošanas un dizaina principu kopums. Akadēmiski praktiski izsakoties integrēta plānošanas metode un dizaina metode, kas sevi apvieno jaunākās zemes un kognitīvo zinātņu, vidas filozofijas un dizaina atziņas. Vieta ir kaut kas vairāk, kā mums šķiet. Un lai mēs būtu spējīgi strādāt ar vietu, kā ar kaut ko vairāk, pie tās mums ir jāved citāda, padziļināta, multidisciplināra dizaina inteliģence. Vietrade balstās esošo problēmu kritiskā kartēšanā, šīs problemātikas vizualizēšanā un ilgtspējas dimensiju analīzē. To var efektīvi pielietot, lai palīdzētu teritoriju apsaimniekotājiem, attīstītājiem, ieskaitot arhitektus, inženierus un būvniekus, kā arī lai stiprinātu vietējo kopienu iesaisti un līdzdalību plānošanas un labiekārtošanas projektos. Vietrade uzstāja uz to, ka vietu mēs tulkojam un lasām šādā veidā. Jebkura vieta, protams, kaut kur atrodas. Tā ir telpiski konstruēta, pati šī vieta ir mūsu atmiņās. Es aicinu jūs padomāt, vai jums ir kāda atmiņa, kas neatrodas kādā konkrētā vietā. Lai strādātu ar vietradi, protams, mums ir jābūt spējīgiem strādāt telpā. Tajā pašā laikā mums ir jābūt spējīgiem lasīt un analizēt ainavisko kontekstu, ainavu struktūru elementu sezonalitāti, tam, kā jebkura vieta ceļo laikā un ceļo cauri sezonām. Mums ir jāapzinās, ka jebkura vieta nav bezgalīga un mūžīga, jebkurai vietai ir savs sākums un savas beigas. Vietradi aicina uz vietām paraudzīties ne tikai no centra, bet arī no malām, no robežām un strādāt efektīvi ar šīm te pārejas zonām. Vietradi paģēra strādāt efektīvā veidā ar limitiem un kapacitāti. Neviena vieta nevar būt viss vienlaicīgi. Bet apzinoties un kritiski analizējot un kartējot limitus, mēs spējam efektīvi strādāt ar esošo un patieso kapacitāti. Apzinoties to, kas mūs ierobežo, mēs spējam efektīvi strādāt ar to, ka šīs robežas varētu paplašināt. Un šīs visas ir vienkāršas vietas dimensijas. Strādāt ar telpu, ar ainavu, ar robežām, ar limitiem, to var darīt no uzņēmējdarbības viedokļa, to var darīt no ainavu arhitektūras viedokļa. Interesantās lietas sākas, kad ar vietām mēs sākam strādāt kā ar dzīviem, laika veidojumiem, ar vietām, kurās mīt prasmes un prakses, kādas prasmes var rasties vietā, kādas prasmes ir nepieciešamas, lai radītu vietas. Un visu šī analīze un kartēšana ir fundamentāli nepieciešama, lai mēs varētu saprast to aspektu, ko mēs saucam par ilgtspējīgu vietas dimensiju. Jebkura vieta spēja eksistēt tikai un vienīgi par to rūpējas. Vietai ir jāspēj ģenerēt gādību. Un galā, jebkura vieta eksistē laikā. Tā sākas, tā beidzas ne tikai telpā, bet arī laikā, un tā ir kritiski svarīga lieta, kas par jebkuru vietu ir jāpieņem. Ilgtspējas pamatā ir fundamentāla apziņa un atziņa, kas ir tas, par ko mēs rūpējamies, un kādā veidā mēs uzturam struktūras, kas mums ļauj rūpēties, kas noved pie vissarežģītākā, visabstraktākā, vispraktiskākā un visneiespējamākā tajā, kā mēs uztveram vietas. Mēs neatgriežamies no jauka restorāna un nesakām, ka mums tikko bija fantastiska telpiskā pieredze. Mēs sakām, ka mēs fantastiski pavadījām laiku, jo tā bija lieliska vieta. Un šajā vietā bija fantastiska gaisotne, atmosfēra. Šajā vietā varēja elpot.
ir pamats domāt, ka ar gaisotni, ar pieredzējumu, ar atmosfēru nav iespējams strādāt tiešā veidā. Man pieredze rāda, ka gaisotne rodas vietas gars, genius, loki, kā to saukt, senie romieši, spēj iemītņot, iedzīvoties vietā, ja mēs esam par viņu parūpējušies visos manas uzskatītījos līmeņos pirms tam. Pozitīvā ziņa ir tāda, ka jaunais Eiropas Bauhaus šobrīd šāda veida domāšanai un profesionālai praksai rada jēgpilnu pielietojumu daudz plašākā kontekstā kā līdz šim. Līdz ar to, ja jūs man jautājat, kāda no šī visa jēga, atbilde ir vienkārša. Vienīgā jēga ir to radīt. Paldies!